Bet nākamās valdības veidošanas sarunas rīt labāk nekā gaidīts. Tā šodien pēc piecu iespējamo valdības partneru sēdes uzsvēra premjera amata kandidāts Jānis Bordāns. Viņš joprojām pauž pārliecību, ka izdosies izpildīt valsts prezidenta uzdevumu izveidot valdību. Turpina Madara Līcīte. Jānis Bordāns partiju pārstāvis uz kopīgu sarunu bija aicinājis ministru kabinetā. Sākotnēji plānotā divu stundu diskusija krietni ilga un partijas spējušas vienoties par astoņām nākamās valdības prioritātēm. Tiesiskumu, obligātās iepirkuma komponentes likvidēšanu, sociālās nevienlīdzības mazināšanu, izglītību, pārmaiņām veselības jomā, demogrāfijas jautājumiem, administratīvu teritoriālo reformu, kā arī finanšu stabilitāti un drošību. Lai spētu nākamos soļus pie tautsaimniecības attīstības, mums ir jāpievēršas šo labklājības jautājumu, sociālo jautājumu, izglītības jautājumu fundamentālajai atrisināšanai tajā ziņā, ka ir iezīmējies pieprasības sabiedrībā pēc noteiktām pārmaiņām. KPVLV pārstāvji tāpat kā Bordāns uzskata, ka sarunas bijušas pat labākas nekā gaidīts. Tikmēr Juris Pūcis no attīstībai par neslēpj, ka sarunas rīt smagi. Mēs pavadījām vienā telpā 180 minūtes. Tā jau ir viena laba zīme, un neviens neaizskrēja projām. Mēs to visu laiku esam teikuši atkarīgs no tā, kāda būs vienošanās par galveniem reformu virzieniem. Neviens nevar piespiest mūs nobalsot par valdību. Nacionāla apvienība iebilst pret vairākiem nākamās valdības deklarācijas punktiem. Piemēram, automātisku pilsonības piešķiršanu nepilsoņu bērniem. Es tiešām raugos cerīgus priekšu, ka mums būs šīs turpmākās sarunas arī rītdien par to, kā varētu izskatīties viss šī valdības dekorācija. Premjeramata kandidāts joprojām ir optimistisks par izredzēm sastādīt valdību. Joprojām viss notiek, manuprāt. Mēs sekmīgi 81 turpinās. Ne, ir 80. Es zinu, kā viņš iegūtos 80%. Partijas sarunas turpinās rīt, kad tiksies ar Finanšu ministrijas pārstāvjiem, lai apspriestu valsts budžeta iespējas dažādu priekšvēlēšanu solījumu izpildēji, piemēram, pensiju paaugstināšanai. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.